Bērnu aizsardzības centrs tā no šī gada sauc bijušo valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekciju, kas mainījusi nevien savu nosaukumu, bet arī paplašinājusi funkcijas tieši konsultatīvajā un atbalsta jomā. Piemēram, centrs sola risināt īpaši sarežģītus bērnu tiesību aizskārumu gadījumus, tos padziļināt, analizēt, ieviest vardarbības atpazīšanas un novēršanas instrumentus skolās, konsultēt, sadarboties ar skolām, izglītot un vēl ir sadarbības programma Bērna māja, kā arī citi uzdevumi. Lai arī reformas sākumā tika iecerēts kontroli un uzraudzību padarīt par sekundāru, abus departamentus, kas par to atbild, saglabā. Mēs joprojām turpinām bāriņties uzraudzību, bāriņties funkcionālo pāraudzību, un skatoties uz bērnu tiesību aizsardzības lauku, mums tāpat paliek gan pārbaudes bērnu ārpus ģimenes aprūpas iestādēs, gan arī reaģēšana uz signāliem par kādiem bērnu tiesību pārkāpumiem, jo mēs neejam, protams, tikai kā ar pātagu. Ir jāmaina arī šis fokus, un to mēs arī darīsim. Iepriekš bažas par uzraudzības atstāšanu novārtā pauda tiesību sarga birojs, kas tagad saka, bērnu atbalsta centra nolikumā kontrole ir iekļauta. Un to, kā valsts iestādēja ar to veiksies, tiesību sargs uzraudzīs. Labklājības ministrija diezgan nodeva to ziņu, nepārprotami, ka jāiet prom no sodošās uzraugošās funkcijas. Teikt, tās bažas ir kliedētas, bet, protams, laiks rādīs. Protams, te ir svarīgi, vai būs kapacitāte. Tas ir pats galvenais. Vai būs kapacitāte, vai būs darbinieki pietiekami daudz, jo šādai ļoti plašai funkcijai ir vajadzīgi arī ļoti daudz darbinieku. Tika piešķirts arī veidojot šī gada budžetu un nākamo gadu budžetus, tai skaitā arī atalgojums papildus darba vietā 38, ja papildus 32. Pakāpeniski topošos kolēģus meklē. Šobrīd daļu jau jauno darbu mēs daram ar esošajiem resursiem, un tas, protams, ir liels darba apjoms. Pašlaik aizvien ir 23 aktuālas vakances. Vita Anstrēt, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.